Vai nošķelt konus, domājat kā par rotācijas ķermeni, vai ne? Tad, kad jūs rēķināt kaut kādas lietiņas, vai ne? Tad mēs par viņiem tā nedomājam. Šai brīdī īstenībā būtu bijis labi, ja mums būtu tas ģeometrijas tēma, kas ir 12. Klasē, kas būs īstenībā pirmā matemātikā, bet nu, labi, tātad. Pirmkārt, sākam ar funkcijas grafiku. Ja? Y ir kvadrātsakne no x, no 0 līdz 4. Redzu, ka dažiem jau ir uzzīmēts, ja, tad skaidrs, ka viņš sākas no 0, pie vieninieka mums ir 1, un tad mums ir 2, 3, nu pie četrinieka mēs varam atlikt 2. Kaut kas šāds. Un tagad šī līnija mums ņem un rotē ap x asi, tad skaidrs, ka te simetriski būs kaut kas tāds. Mēs iegūstam tādu tā kā krūzīti apkritušu, ja? Ar salīdzinošu spicu. Un mums tātad uzdevumā ir prasīt šīs ten, tur veidojas tāds telpiska figūra, ja mēs viņu piepildītu ar ūdeni, vai ne? Tad jautājums, cik daudz ūdeni mēs varam iepildīt šādā krūzītē, ja? Tā, kas mums tagad ir šeit, tātad 4 un 2? Nu, ņemam pēc šīs otrās formuliņas mums principā. Ja? Pēc otrās formuliņas. Mums ir funkcijas šis y, f no x mums ir zināms, tā ir kvadrātsakne no x. Tātad, kas šeit būs robežas? Jautājums jums. No 0 līdz 4, jā, tad x mums šeit mainās. Un tātad mēs liekam pi reiz y kvadratā, vai ne, mums pēc formulas. Es varbūt ielikšu pagaidām šādi. Un ko mēs liksim y vietā? Nevis x, bet mūsu funkcija, kvadrātsakne no x, jā. Nu, jā, ceļot kvadratā būs x, ja tu tā biji domājis, jā, ok. Ko darām ar pi? Nesam briežākā konstanta, jā. No 0 līdz 4, un tad pareizi jau tas atteicies, varbūt tad izlaidīšu to daļu, kvadrātsakne no x celta kvadratā būs vienkārši x, dx, un sacit, aprēķinam. Un tas arī būs vērtība. Vajadzētu sanāk 8 pi, jā. Nu te, tad x kvadratā dalīts uz 2, dalīts uz 2 es nesīšu te. X kvadratā dalīts uz 2, no 0 līdz 4, 0 ir pazudīs, ieliekot 4, mums sanāk 16 dalīts uz 2 būs 8 pi pilpuma vienības. Jā, tad mēs varētu ieliet šajā krūzītē. Labi, šodien beigsim, kā es teicu, mazliet ātrāk. Arī nākam pirmdien, lai es paspēju uz lekciju.